Faktu pārbaude. Es neesmu Baltijas mediju izcilības centra vadītāja vairs, bet esmu bijusi. Bijusi. Labrīt visiem. Un jautājums patiesībā nav ideālists vai stāstnieks. Es patiesībā starp šiem diviem vārdiem liktu domuzīmi, jo šodienas vadītājam ir jābūt gan ideālistam, gan stāstniekam, un mēģināšu paskaidrot, kāpēc. Kāpēc mēs šeit esam sapulcējušies šajā telpā tik kuplā skaitā? Ļoti daudzi ir nobraukuši diezgan garu gabalu, cēlušies agri no rīta, lai būtu šeit un šajā telpā pavadītu visu. Mēs esam tādi zīdītāji, vienīgie zīdītāji, kuri stāsta stāstus un klausās stāstus, un kuriem šie stāsti nozīmē kaut ko. Un stāsti mūs pulcina, un patiesībā stāsti ir bijusi tā līme, kas ir mūs izveidojusi kā kopienu. Gan mazas kopienas, gan lielas kopienas. Un, ja mēs citētu Yuval Harari, kurš ir Izraēlā dzīvojuši vēsturnieks, un patiesībā tāds plaša profila publiskais intelektuāls, kura citāte nodara visiem dzīves gadījumiem, viņš ir teicis tātad, ka mēs esam spējuši kooperēties milzīgā skaitā, un tas mūs atšķir no citiem dzīvniekiem, kas dzīvo šīs planētas. Tieši pateicoties stāstiem, mēs esam veidojuši arī lielas fikcijas, kas ir ļāvušas apvienot milzīgas cilvēku kopas un tādējādi saturēt kopā sabiedrības, kas ir izaugušas lielākas par vienkāršu mednieku kopienām, kurās bija tikai daži desmiti cilvēku. Tātad mēs esam šeit tāpēc, ka stāsti mums ir bijuši vajadzīgi vienmēr, tāpēc, ka stāsti ir tie, kas mūs satur kopā, bet šobrīd tie ir kļuvuši īpaši aktuāli, un es pāris vārdos pateikšu, kāpēc. Bet vispirms neliels prologs par to, ko tad stāsti ar mums dara, ar mums šiem konkrētajiem zīdītājiem, kam ir dota šī spēja. Tātad, paskatīsimies, kā ķīmiski darbojas stāsts un kāds vispār ir stāstu uzdevums mūsu kopienā. Fotogrāfija, ko jūs redzat, ir no Marakešas. Marokā ir ļoti ilgstoši jau simtiem gadu tradīcija, kad tirgus laukumos nostājas stāstnieki un stāsta stāstus. Un ap viņiem pucējas bariņš cilvēki un klausās, viņi stāsta patiesībā tādas teikas un pasakas. Un Marakešas tirgus stāstniekus nav spējis izkonkurēt ne teātris, ne radio, ne televīzija. Un esmu diezgan pārliecināta, neizdosies izkonkurēt arī vietauriņiem un internetam, tāpēc, ka viņi veido dzīvu kontaktu ar savu auditoriju. Un kas tad notiek tanī brīdī, kad stāv Marakešas tirgus laukumā stāstnieks un stāsta savu teiku? Tātad, beidzot, man ir iespējas likt lietā to, ka es esmu pirms 35 gadiem mācījusies vidusskolā ķīmijas novirzienu. Tātad, atradu formulu. Tas, kas notiek mūsu smadzenēs, ir trīs lietas. Vispirms, tad, kad kaut kas izraisa mūsu interesi, smadzenēs ieplūst kortizols, kas lielās devās ir kaitīgs, kā mēs visi zinām, bet mazās devās ir ļoti laba lieta, jo tad, kad es iznācu skatuves, jums uzreiz parādījās kortizols smadzenēs, un tikai labs stāstnieks tad var nonākt arī līdz nākamajai formulai. Nākamais hormons ir dopamīns, kas mūsos raisa laimes sajūtu. Mēs esam priecīgi, mēs esam iesaistīti, un pēc tam, kad dopamīns ir padarījis savu darbu, tad nākamais hormons, kurš ieplūst smadzenēs, ka mēs klausāmies labus stāstus, ir oksitocīns. Angliski par šiem hormoniem, šo hormonu darbību, runājot, var ļoti skaisti izteikties, tiksim, awareness, action un tā tālāk, viss ar vienādiem burtiņiem, un tad jau ir skaisti līmējis. Mums nesanāk gluži tik vienādi burtiņi, bet varētu vismaz divus vienādus sameklēt. Tātad vispirms kortizols tas, ko dara, ir izraisa uzmanību. Tas, ko dara dopamīns, tātad uzvedina mūsu laimes sajūtu, un visbeidzot oksitocīna darbs ir tāds,
ka viņš veido to līmi starp cilvēkiem, pamudina mūsu socializāciju, pamudina mūsu uzdarbību. Un patiesībā visas šīs trīs lietas mums ir vajadzīgas, jo mēs esam vadītāji. Mēs gribam uzmanību, mēs gribam laimīgus darbiniekus, un katrā ziņā mēs gribam, lai šī laime viņus pamudinātu arī uz tālākām darbībām. Kāds tā tad ir stāsta uzdevums, tad, kad mēs stāstām stāstus? Mēs gribam izraisīt emocijas, mēs gribam nostiprināt teikto atmiņā un radīt kopīgu atsauču telpu, kas ir ārkārtīgi svarīga, lai identificētos kā kopiena, un kopiena tā tad var būt arī darba kolektīvs un darba biedri, un lai mēs pie kafijas biroja virtuvē runātu nevis par jaunāko Netflix seriālu, bet apspriestu ar tieši tikpat lielu kaislību, apspriestu arī jauno stratēģiju, tāpēc, ka mums ir kopīga atsauču telpa, un arī šī telpa veido tādu stāsta telpu un kopīgas atsaucas, un tad, kad jūs aizbrauksiet mājās un kolēģiem stāstīsiet, ko tad jūs dzirdējāt dzēsīs, jūs varēsiet pateikt, ka Rudušs jūs nosauc par zīdītājiem. Kāpēc tas ir šodien aktuāli? Kāpēc tieši šīs dienas laikmetā stāstiem ir nozīme? Stāstiem ir bijusi nozīme pilnīgi vienmēr. Jau kopš aizlaikiem, to es jau pieminēju iesākumā, bet kāpēc tieši šodien? Īpašā aktualitāte ir tāda, ka pirmkārt mēs dzīvojam apstākļos, kad ir milzīga stāstu konkurence. Visapkārt stāsti pie mums nonāk caur viedierīcēm un visdažādākajiem kanāliem, un mēs būtībā tos patērējam tik un tā. Un tā tad ir jautājums, ja viss pārējais ir stāsts, bet mūsu darba vieta šo stāstu nepiedāvā, tad, protams, konkurence par stāstiem viņa zaudē. Un tad no atkal mēs atgriežamies pie tā, ka labāk tomēr runāt kaislīgi un aizrautīgi ne tikai par Netflix seriāliem darba virtuvē, bet arī par mūsu kopīgo darbu, kuru mēs darām. Otrs, atvainojiet, tas ir tā banāli, un jūs jau, protams, to visi zināt, bet formula ej un motivējies, un tev būs mīlēt savu darbu. Tas vairs nestrādā. Nestrādā arī pātaga un prēmijas, ar to nepietiek. Protams, ka cilvēki veiks savu darbu, bet viņi veiks šo darbu, teiksim, no 9 līdz 5, un jūs nevaraisiet sagaidīt no saviem darbiniekiem, kuri nav vienoti kopīgā stāstā, kas viņus iedvesmo, jūs nevaraisiet no viņiem sagaidīt, teiksim, darbu svētdienās un naktīs, tad, kad ir kaut kāds milzīgs projekts, kas ir visiem ārkārtīgi svarīgs un uzņēmumam ļoti svarīgs. Tātad to jūs vienkārši nevarat no darbiniekiem prasīt, ja viņi nenotic, ja šī stāsta nav un viņi šim stāstam nenotic. Tātad ej un motivējies un strādā, un varbūt tu dabūs prēmiju, varbūt tu dabūs sodu, ir pilnīgi novecojusi formula, un tāpat kā nevar skolēns piespiest mīlēt Raini, tā jūs nevarat darbinieks vienkārši piespiest motivēties. Stāsti ir vadītāji palīgs visdažādākajos veidos. Patiesībā ir apmēram 20 vadības stratēģijas, kurās stāstniecība ir ārkārtīgi noderīga. Un te es pieminu tikai dažas tādas viss vienkāršākās un uzskatāmākās. Un viena no tām ir, protams, vērtības. Ja jūs esat kā vadītājs formulējis jūsu uzņēmuma vērtības un arī šīs vērtības iedzīvināt, jūs esat zaļš uzņēmums, tad jūs ne tikai noliekat tur papīra miskastes redzamā vietā un sagaidāt, ka kāds tur metīs papīrus, jūs arī kā vadītājs braucat ar riteni uz darbu un mudināt darboties zaļi savu uzņēmumu. Tātad vērtību komunikācija gan uz ārpusi, gan uz iekšpusi ir, protams, ārkārtīgi pateicīgi viela stāstam. Stratēģija tieši tāpat, jūs varat nostāties darbinieku priekšā un parādīt viņiem 45 minūšu PowerPoint prezentāciju ar 17 dažādiem grafikiem,
Bet daudz labāk nostrādā tas, ja jūs stāstīt par šo stratēģiju kā stāstu. Jo mēs domājam par stāstiem, gan par pagātni, gan par nākotni, mēs domājam stāstu kategorijās. Un tas nenozīmē, ka nevajag rādīt grafikus, tas tikai nozīmē, ka grafiks ir tikai kā palīgs tam stāstam, ko jūs stāstam, kas ilustrē nākotnes scenāriju, kurā jūs gribat, lai tātad visi kopīgi, kolektīvi, darbinieki nonāktu. Arī darbinieku novērtēšana ir stāsts, protams, var vilkt krustiņus un mīnusiņus vai izmantot kaut kādu baļu sistēmu, kas arī ir ļoti labi iekšējai atskaitei, bet ir vajadzīgs arī stāsts, kas tad ir tas cilvēciskais, tas labais, ko konkrētais cilvēks ir darījis. Un vēl viena, protams, vieta, kurā to var izmantot, ir, ja jūs, piemēram, komunicējat par iekļaujošu personālu politiku, tad arī tas ir stāsts. Es šeit tātad salikai četras stratēģijas arī tāpēc, ka nedarbojas prezentācijas ar ļoti daudziem PowerPointiem, jo tos cilvēki vienkārši neatcerās. Mūsu spēja, mūsu prāta spēja ir ierobežota paturēt prātā dažādu statistiku un uzskaitījumu ar dažādām pozīcijām. Bet, ja stāsts ir bijis pietiekami pārliecinošs, tad, protams, tas jums paliek atmiņā, un jūs par to runāsiet vēl ilgi. Lai stāstu veiksmīgi nokomunicētu, es tagad vienkārši padalīšos ar dažiem tādiem trikiem, jo bez tā, ka es esmu vadījusi radošus kolektīvus un radošus procesus, es arī rakstu scenārijas dokumentālajām filmām. Un tieši kino ir tā labākā atsauce, domājot par to, kā tad mēs šo stāstu veidojam, kā mēs viņu stāstām. Tātad, jūs varat ņemsim par piemēru narkotiku kaitīgo ietekmi. Var rādīt grafikus, var stāstīt par šausmīgajām slimībām, tekstuāli par uzskaitīt visas slimības, kuras draud cilvēkam, kurš lieto narkotikas. Var rādīt statistiku par to, kā narkotikas nopļauj mūsu jaunatni un tā tālāk, bet var vienkārši parādīt bildi un paskatīsimies. Okay, last time. This is drugs. This is your brain on drugs. Any questions? Šis 15 sekunžu klips ir tapis 80. Gados Amerikā pret narkotiku kampaņas ietvaros. Žēl, ka viņš tā ķērās, bet es ceru, ka tā ola uz karstas pannas, kas ir tāda metafora tam, kas notiek ar cilvēka smadzenēm, kad lieto narkotikas, jums saglabāsies kā viena tāda kartīte atmiņā pēc tam, kad jūs esat jau no šīs telpas aizgājuši prom. Tātad ārkārtīgi vienkārši ir nokomunicēt lielu un šķietami sarežģītu stāstu 15 sekundēs ar vienu bildi. Un to var darīt ne tikai nevalstiskā organizācija, kas cīnās ar narkotikām, to var darīt arī vadītājs savā uzņēmumā ar vienu pavisam vienkāršu bildi. Otrs paņēmiens tātad ir sižets. Protams, ka vadītājs, tad, kad komunicē par stratēģiju, varbūt nesēdēs un nezīmēs struktūru gluži pēc Hollywoodas filmas parauga, bet tomēr ir vērts paturēt prātā, ka tie ir katram stāstam ir varonis, un šajā gadījumā, teiksim, vadītājs ir tas, kurš liek priekšā saviem darbiniekiem dažādus scenārijus. Un šajos scenārijos darbojas dzīvi cilvēki, kuriem ir kaut kādas ekspektācijas attiecībā uz dzīvi, bet šīs ekspektācijas atduras pret skarbo realitāti. Un tieši šī te sadursme arī veido konfliktu, kas ir drāmas pamatā, un nevajag noliek, ka šie konflikti eksistē arī uzņēmumos un uzņēmējdarbībā,
un par tiem vajag runāt un tos vajag atklāt. Un vienkārši ilustrācijai es jums parādīšu vienu konfliktu no kino pasaules, kuru es pieņemu, jūs visi atpazīsiet, kas labi ilustrē to, kā iejaucas dzīvē negaidīti notikumi, un pēc tam varonim ar to ir jātiek galā. Es esmu tavs tēvs, teica Darts Veiders Lūkam, un kas pēc tam notiek? Tas ir viens no pagrieziena punktiem drāmā, pēc kuras tātad varonis izjūt kaut kādas iekšējas pretestības, viņš noiet zināmu ceļu, viņš šaubās, viņš mokās, tad viņš izvēlas, viņš sasniedz kaut kādu kulmināciju savā iekšējā attīstībā, un beigās ir kaut kāda katarse, kad Dārts Veiders noņem beidzot to savu, ķīveri nost, un mēs viņu ieraugām, un ir atklājis sevī labās dvēseles palieks. Tātad šis zīmējums attiecas, ir arī vienkāršākas schēmas, un, protams, nepilnīgi visos, ne visās filmās darbojas tieši šāda schēma. Eiropas kino ir drusku citas un varbūt netik precīzi nomērītas, bet, teiksim, standarta Hollywoodas produkts strādā pēc šādiem plot points principiem, kuros tātad kaut kas notiek, iejaucas skarbā realitāte, ir konflikts, un tad varonis dodas ceļojumā, garīgā vai fiziskā, lai atrisinātu kaut kādā veidā šo konfliktu, kas ir izveidojis. Tieši tas pats notiek arī uzņēmējdarbībā. Kaut kas negaidīts notiek, nezinu, kompānijas prezidents ir nomiris, vai notiek apvienošanās, vai ir aizgājis milzīgs klients, un ir kaut kāds satricinājums. Tātad ir drāmas un ir konflikti, un par tiem vajag arī tādās pašās kategorijās arī domāt un runāt. Un, protams, ka katram stāstam ir vajadzīgs varonis, un varonis šajā gadījumā esat arī jūs kā vadītājs. Šīs fotogrāfijas nosaukums ir CEO and Swans. Es nezinu, kāpēc jānosauc fotogrāfiju, jādod tāds nosaukums, ko mēs paši redzam, kas tur ir. Ideja tāda, ka parādīt, ka tātad uzņēmuma vadītājs arī ir cilvēks. Un tas patiešām ir svarīgi, ka šis varonis šajā gadījumā uzņēmuma vadītājs, tātad viņam arī interesē gulbji un viņš arī cieš. Kāpēc ir svarīgi gan tie gulbji, gan tās ciešanas? Tāpēc, ka izstāstīt vienkārši pliku stāstu, pat ja tas ir veidots pēc vislabākajiem Hollywoodas principiem un rūpīgi atstrādāts un ar skaistām ceptām olām papildināts, tas neko nelīdzēs, ja auditorija jums neusticas. Ja jūs sakāt vienu, bet darāt kaut ko citu. Ja vērtības ir tikai uz papīra un mēs to neredzam ikdienā. Ir ārkārtīgi svarīgi veidot šo te uzticības saikni, jo tikai uz tiem cilvēciskiem empātijas pamatiem, tad arī veidosies tā kopiena, par kuru mēs runājam. Un kā radīt uzticību? Parasti tā tradīcija ir tāda, ka uzņēmumi savu netīro veļu un savus grūžus un nepatikšanas mēģina paslēpt zem paklāja. Un uztic komunikāciju nodaļai, visu iepako tā, lai izskatās pa smuko. Bet komunikācija uz āru un komunikācija uz iekšu tomēr ir būtībā vajadzētu komunicēt apmēram vienādi, bet nu pieņemsim, ka uz āru mēs negribam rādīt to netīro veļu, bet uz iekšu jau nu gan to vajadzētu darīt. Tāpēc, ka tie cilvēki, kas sēž, piemēram, darbinieku sapulcē, viņi jau zina, kas notiek, un teikt viņiem, ka nenotiek, vienkārši lauž to uzticību. Tāpēc netīrā veļa ir ļoti svarīga. Ņemiet savas netīrās zeķes un kariniet viņas ārā, runājot ar darbiniekiem, protams, ne jau pašmērķīgi, bet atzīstiet, ka ir problēmas.
Un tad darbinieks, protams, jutīsies, ka jā, nu redz, cik labi, ka tomēr saprotam, mēs visi apzināmies, ka ir problēmas, mēs to varam konstatēt, un tad doties tālāk un viņas risināt. Ir jāspēj parādīt arī, ka priekšnieki arī raud, un nu, patiesībā izskatās, ka tas vīrietis kliedz. Bet tas ir saistīts ar ļoti īpatnēju fenomenu, ko ir interesanti pieminēt tieši 8. martā, ka Creative Commons fotogrāfiju krātuvē nav iespējams atrast raudošu vīrieti. Tātad priekšnieki arī raud un svīst un cieš un baidās. Un tās ir normālas cilvēciskas izpausmes. Tas nenozīmē, ka darbinieki kļūs par psihoterapeitiem saviem priekšniekiem, bet tas tikai nozīmē, ka atzīt, ka es arī esmu cilvēks, stiprina empātiju un cilvēcisko saikni ar darbiniekiem, un tādējādi tā līme, kopienas līme, kļūst arvien stiprāka. Var, protams, parādīt 30 grafikus un teikt, nu, un tagad mēs darīsim tā, bet var arī pateikt, un tas ir daudz ieteicamāk, pateikt, ka nu, vispār ir sūdi, ziniet. Bet man ir padomā scenārijs, kur es gribētu ar jums apspriest, un tad kopīgiem spēkiem mēs no tās sūdu vagas tiksim ārā. Vienvārds sakot, esiet cilvēki, runājiet ar saviem darbiniekiem un atzīstiet to, ka jūs esat mirstīgs. Cilvēks, šis ir citāts no Roberta McKee, kurš ir režisors un scenārists un arī ļoti daudz ir braukājis pa pasauli, tieši konsultējot uzņēmumus par stāstniecību, ko, kāpēc un kā. Vadīt ar stāsta palīdzību. Tātad, ja mēs atzīstam, es kā vadītājs atzīstu, ka es esmu mirstīgs, ka es esmu cilvēks, ka es raudu un svīstu un ciešu, tas ir empātijas pamatā un tas arī parādās mūsu stāstos un līdz ar to mūsu kopiena mums notic. Un vēl viens pēdējais, ja tas viss iepriekšējais jūs nepārliecināja, tad ir jāņem vērā to, ka stāstus par jums stāstīs tik un tā. Ja jūs nestāstīsiet šo stāstus, tad to darīs kāds cits, bet jums ir iespēja to darīt pirmajiem un līdz ar to kontrolēt narratīvu. May the force be with you.